tā smukā vietiņā atzīmē, tā smukā kafta. Tas ir atzīmķis, tur var iekļaut. Mēs viņa tur ir viens kempings un tik otrs. Man te ir ar oranžo pumpiņu viens kempings atzīmēts, laikam ir smuks. Tas nākošais. Jums tiem Dubrovnikiem, tā jāpiebrauc. Tas, kas mums ir uzlīts, jau ir pirms 8 km pirms Dubrovnikiem. Nē, šitas ir 4 km. Tad sākumā šitā apskīsimies un mēs tev. Mašās. Bet te jau kafta jāiebrauc, tur ir smuks apzīmēts. Jūs jau Dubrovnikiem? Nē, kur jūra beidzēt. Vai cik skaisti. Te jau kafta to iegriez tiekši apskatītos. Zvekovica. Kafta tur iepšā. Te jau kafta 3 km neiebrauksē. Tāpēc redzīšu. Kaut kā cita mūzika. Tajā. Jā.